Re! Viss ēters ir te! Šorīt pārvietošanās gandrīz pa visiem autoceļiem bija apgrūtināta. Uz valsts autoceļiem sniega tīrīšana un pretslīdes materiāla kaisīšana veic vairāk nekā 120 tehnikas vienības. Bet īpaši apgrūtināta satiksme bija Rīgā. Un Domas satiksmes departamentā atzīst, ka vairākas ielas nav tīrītas atbilstīgi prasībām. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šajā aprīļa trešdienā kāds vēl paspēja uzvelt sniegvīru. Autovadītāji uz šorītu gan neatskatās pozitīvi. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļa stāsta, ka satiksme bijusi apgrūtināta visā Latvijas teritorijā, izņemot Lūdzes apkaimi. Uz valsts galvenajiem autoceļiem strādāja vairāk nekā 120 tehnikas vienības. Protams, šis sniega daudzums bija atsevišķos reģionos diezgan liels. Pierīgā bija daudz sniegas izkritis un, protams, sarežģīta situācija izveidojās mums uz Tallinas šosejas. Tehnikas vienības skaits priekš aprīļa sākuma ir tiešām ievērojams un liels. Mēs neesam pieraduši, ka ziemas tehnika strādā aprīļa sākumā. Šorīt Tallinas šosejas posms uz vairākām stundām bija slēgts, jo ceļam pāri bija saslīdējusi smagā mašīna. Grūti gājas arī galvaspilsētā. Rīgas domas satiksmes departamentā pirmo reizi atzīst, ka brauktuves daļa uzturēta neatbilstīgi. Vairākas ielas nebija notīrītas arī 3 stundas pēc snikšanas beigām. Mēs redzam GPS atskaitēs tās visas vietas, kas ir apstrādātas, par to mums šaubu nav. Jautājums, ka dažās no vietām šis te GPS rādītājs neuzrāda kaut kādu ielu notīrīšanu, vai tas ir cilvēcisks faktors vai citi apstākļi, šobrīd tad mēs arī vērtēsim. Satiksmes departaments pieprasīs ielu apsaimniekotājiem skaidrojumu par vairākām ielām, tostarp vienības gati. Valsts policijā stāst, ka visā Latvijā šorīt bijis vairāk negadījumu nekā parasti. Līdz 2014. Fiksēti teikt 100 negadījumu, kas ir vienas dienaktas vidējais negadījumu skaits. Jāsaka, ka reālais negadījumu skaits varētu būt patiesībā lielāks, jo negadījumi, uz kuriem ir nācies policija izbraukt, bet tie nav ieģistrēti. Un visicamāk arī ir bijuši negadījumi, kad nav bijis nepieciešams saukt policiju. 12 ceļu satiksmes negadījumos cilvēki guvuši traumas, norāda policijā. Dāvids Freidenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.